Re, viss ēters ir te! Jau rītvakar iededzot svecītes un atceroties brīvības cīņās kritušos, klusi atzīmēsim Lāčplēša dienu. Svētku pasākumi tiek rīkoti visā Latvijā, tomēr jāceras, ka valstī saglabājas pulcēšanās ierobežojumi, tāpēc cilvēki aicinātu svētkus svinēt mājās. Kā Allaž īpašo klātbūtnes sajūtu palīdzēs vairot Latvijas televīzijas svētku programmu. Par to, kā rīt svinēt svētkus droši, stāst kolēģis Dāvids Freidenfelds. Pandēmija nedrīkst būt iemesls neatzīmēt Lāčplēša dienu, uzsver aizsardzības ministrs. Rīt paredzēt vairāk pasākumu, taču sabiedrība aicinātu palikt mājās un būt kopā domās. Es uzskatu, ka katrai ģimenei tomēr ir jāatrod veids, kā pieminēt pat pandēmijas apstākļos mūsu varoņus, jo nevar būt tāda situācija, ka tikai dēļ pandēmijas mēs par viņiem aizmirstām. Es aicinātu, protams, visus Latvijas patriotus, ielikt svecītes savu māju dzīvokļu logos, lai mēs izgaismotu šo nakti un lai mēs arī pieminētu šīs dvēseles, kas ir cīnījušās par Latvijas valsti un izrādītu arī savu solidaritāti mūsdienu karavīriem, mūsdienu armijai, zemessardzei, profesionāliem dienestam. Rīt arī pie Rīgas pils mūriem varēs novietot un aizdegt sveci, godinot valsts aizstāvjus. Tas gan jāapspēj izdarīt līdz komandantstundas sākumam. Režģis sveču novietošanai jau ierīkots. Pirms apmēram 6 gadiem mēs šo vēsturisko sienu atjaunojām, un lai siena neciest no svecīšu karstuma. Tāpēc arhitekts Pēters Blūms izveidoja speciālu ideju par šo tērauda aizsargu režģi, kur izvietojot arī var ērti šīs svecītes novietot. Iedzīvotāji aicināti godināt kritušo piemiņu, bet svētku norises vietās nepulcēties lielā skaitā. Rīta Latvijas televīzijas ētrā būs īpaši veidota svētku programma. 9:00 no rīta tiks translēts Lāčplēša dienas dievkalpojums no Doma baznīcas. Dienas laikā ētrā būs dokumentālās filmas, koncerts un dažādi stāsti. Pulksten 18:20 sāksies stundu garš Lāčplēša dienai veltīts ziņu speciāla izlaidums, arī tiešraide no brāļu kapiem. Vakarā pēc panorāmas LTV pirmajā kanālā būs dokumentālā filma Strēlnieku zvaigznājs, bet vakara izskaņā filma Dvēseļu putenis. Dāvids Frenenfelds, Latvijas televīzija.